Re, viss ēters ir te! Bet atnākt, atbalstīt Ukrainu un atcerēties labos mirkļus. Šovakar pie kongresnam notiek koncerts Ukrainas brīvībai un tiešraidē esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Madaru Līcīti, kur atrodas notikuma vietā. Labvakar, Madara! Labvakar, kolēģi! Jā, šovakar pie kongresnam ir pulcējušies tūkstošiem cilvēku Ukrainas brīvībai. Uz skatuves kā kori, potēja orķestra, estrādes dziedātāji un mums sarunai pievienojās dziesminieks Kārlis Kazāks. Labvakar un ar kādām domām un sajūtām jūs šovakar kāpiet uz skatuves? Labvakar, es šovakar esmu šeit, lai atbalstītu cilvēku, kas patiesībā cīnās par manu brīvību, par manu cilvēku un manas valsts brīvību šobrīd Ukrainā. Mēs dzirdām, ik pa laikam sanākušie skandina brīvību Ukrainai. Es pievienojos un man ir ļoti sāpīgi un redzēt to, kas var notikt 21. Gadsimta Eiropā. Es to nespēju pieņemt. Katra balsts Ukrainas atbalstam ir svarīga. Piepildīšu, ka koncerts notiks vēl pāris stundas noteikti. Un piepildīšu arī vēl to, ka skan dziesmas šeit, kuras bija svarīgas arī mums pirms 30 gadiem, kad mēs bijām ceļā uz savu neatkarību. Šeit ir ļoti, ļoti emocionāla gaisotne. Kolēģi, tagad ar jums.